Grobals galvenais panākums, bet šķiet, šī spēle nāca grūtāk nekā varbūt paši cerējāt, kas tad bija par iemeslu. Es nezinu, mēs šodien mēs sākām bišķi lēni otrajā pamodāmies un tur jau klasiskais variants atkal trešajā. Kad teik Norvēģiem bišķi deg, viņi sāk spiest un varbūt tās mēs kaut kur bišķiņ sākām nervozēt un iedod bišķi tādu saspringtu un beigās. Viens no astoņiem vairākumiem realizēts pirmais vairākums šajā čempionātā ir, bet kur tu redzi, kur varbūt šis ekstra solījis pietrūks, kāpēc arī, pieņemsim, lielais vairākums netika realizēts? Nu, es nezinu, mums tur galīgi kaut kāda nav tā saspēle. Nezinu, grūti teikt. Es domāju, ja kāds zinātu atbildi, mēs būtu jau to visu izdomājuši un sataisījuši, kā teikt. Bet jā, nu, vismaz iemetām tur, kā teikt, tajā izskrējām, smuki izspēlējām, bet zonā ir daudz kur pielikt. Norvēģi uzspieda vai mēs paši pieļāvām kļūdus, ka viņi tik bieži atņēma ripu un arī izgāja arī 3-2 vairāk kārt? Nu, tas jau jā, viss turnīra garumā, es domāju, mēs, kad sākam to ripu čakarēt un kā teikt, bišķi varbūt tās ne tā nospēlējam, mēs uzdāvinām, kā teikt, komandām tos bīstamos momentus un turnīrā nav slikts komandas, tā kā, nu, viens divus gols viņi iemetīs, tā kā es saku, kamēr mēs nekļūdāmies labi spēlēm, nav nekādas briesmas laukumā. Atalbs diena un tad piegadēm pretēji Slovēniju. Svarīgākie 3 punkti, ko var paņemt no šīs spēles, bet vai ir vēl kaut kas, ko var paņemt? Es domāju, vienkārši mums ir... Nu, nevar tā spēlēt. Mēs nospēlam vienu labu spēli, mēs iznākam šodien svarīgu spēli un mēs atkal tā kā pa viļņiem spēlējam. Ne, mums vajag kaut kādu konsistenciju, ja es nezinu, kā platis būs pateikt. Un, nu, ir jāatrod veids, kā nospēlēt 60 minūtes stabili. Paldies, Rola. Paldies.